atļaušos teikt, ka jebkurš no mums ir tāds mākslinieks dziļi sirdī. Nu, tīpaši tagad, kad pavasaris zeļ un plaukst, viss kļūst zaļš un atdzīvojās. Kāpēc gan nepamēģināt šādu filozofiju iedot sev, kā katram savam īpašam māksliniekam, atzint bišķiņ no jauna un nāk klajā ar kaut ko pavisam svaigu? Man ir patiesa prieks, ka ir realizējušies koncepts par koncertu dabā, un es ļoti ceru, ka jūs viņu izbaudīsiet, jo man tas sagādāja prieku, un tāpat arī māksliniekam tas ļoti patikās. Tas hashtags paliec mājās ir tiešām zīmīgs, un zīmīgs ar to, ka beidzot tu vari pavadīt laiku ar sevi kopā. Kāpēc, lai to nedarītu dabā, starp kokiem? Sigulda ir pilna ar tādu resursu, kur nekur citur tu to neatradīsi. Skaties, kā es to daru, un izbaudi pavasari, satiekot sevi. Sveiks, sveiks klausītāji un skatītāji. Interesants laiks, tu esi mājās un es tevi aicinu tur arī palikt. Starp citu, tevi ir ļoti labi aizvietotāji, kamēr tu sēdi mājās, tavā vietā mani klausās koki. Ūdeņi, upes, daba. Kādreiz iziet paelpot arī tu, bet atbildīgi, atbildīgi ārā. Tāpēc forši, ka var satikt tevi virtuāli, kamēr zāles, koncertu zāles ciet, dziedam dabā. Kas kursten kāps debesīs, kā grib debesis piedumot. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņam balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņam balta ļoti. Tarā-tarā, tarā-tatā, tarā-tarā. Tā-da-tā-da, tā-da-tā-da, tā-da-tā-da. Nekā vairāk nesacīšu, kā tikai vien proti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Hei, čau visiem, man prieks jūs redzēt gan tajā pusē ekrānam, gan arī šajās smugajās Siguldas gravās un takās. Un šodien izmantojot izdevību mazam koncertam zem klējas debesis, gribēju nospēlēt kādu ļoti atbilstošu klenedu dziesmu par laikiem, kas vienmēr mainās, kāda beidzās, nākamie sākās, un tad mēs varam izvērtēt, kāda mēs tajā brīdī bijām un ko mēs no tā mācāmies. Thank you.
Šis pavasars ir tik ļoti skaists. Zeme un debesis savādas, godības pilnas. Un šis pavasars ir tik ļoti grūts, jo man ir jāizved uz Rīgu vecākiem ūdens un jāatstāja viņiem pie sliekšņa. Un mēs sēžam aiz galda divu rokas stiepienu attālumā un mēs nevaram apskauties. Un pēc tam, kad mēs šķiramies, tad tēvs man saka, nedrīkst raudāt pie stūras. Un tad es vienmēr atceros, kad ir divas lietas, ko es varu darīt. Tā viena lieta ir, ka es varu izdarīt to, kas ir manis kā cilvēka pienākums. Es varu palikt mājās, iespēju robežās, mēģinot atvērīt nelaimi no sevis un citiem. Es varu atbraukt no rīta izlaist ganībās zirgus. Un otrs ir, ka es varu paļauties. Tāpat kā putni, kā zirgi, kā dzīvnieki, kā šis pavasars, ka es esmu drošās rokās. Jo vienmēr jau gribas visu izdarīt pašam, un visgrūtākais ir paļauties. Vakar mēs sēdējām pie Gaujas, no sarkanām klintīm, upē krita strauti, un valdīja pilnīgs klusums. Un es domāju, dzīve ir par mīlestību, nāve ir par pārmaiņām. Bet es tajā brīdī negribēju domāt ne par bijušo, ne nākamo. Tikai par mirkli šo apstādināto. Un vēlāk lasīju Raiņa dzeju no 1926. gada. Un man šķita, ka viņš to saka tieši man. Simtu jaunu domu dod ik mirklis. Visu dzīvi ietvert spēju, viens mirklis. Tūkstoši mirkļu ir katrā dienā. Vai tu redzi, cik tu bagāts esi? Sveiki, dārgie klausītāji! Sveiki, klausītāji! Pavasaris grupai Zelta knieda ir mīļākais gadalaiks, jo daba atdzīvojās, gaiputni atgriežas, ir dots mums brīdis pārdomām, lai rastu jaunas idejas. Tāpēc mēs vēlamies nospēlēt kādu dziesmiņu no mūsu repertuāra. Tīrumā, kā kājas gūrst, pacel Vaigznes jūs noliec ārklu malā dēls, ir jau vakars, ir jau vēls. Saurietājas vaigznē krīt, saulēk tāliks pasmaidī. Sāzels lauki jausīs rīts, jaunos darbos ceļš mums līdz. Ar rūpēm un ar gādību lēk no zemi uz atu. Lieliem sāpiem cerīt, Graudu plūt reiz iesētu. Saurietājas vaigznē krīt, Saulēk tāliks pasmaidīt, Sāzels lauki jausīs rīts, Jaunos darbus ceļš mums vīt. Thank you.
Ir brīnumi jauki atrasties šajā brīnišķīgajā rītā, tik foršā, skaistā, zaļā vietā. Un gribētos muzikāli nodot jums vispozitīvākās, vissaulainākās, visfantastiskākās muzikālās emocijas caur šo dabu, caur šo rītu, dargie klausītāji. Sveiks, Siguldieši! Prieks visus jūs redzēt un gribās teikt tā, ka man būtu tādi jāsaka kaut iedvesmojušie vārdi. Bet es redzu apkārt, kas notiek. Cilvēki skrien, sporto, jūtās labi, ievēro distanci. Es domāju, ka mēs visi tiksim ar to galā un tikai uz priekšu. Un jādomā par mērķiem un sapņiem, ko piepildīt nākotnē. Aiziet! Sīki mazi tauriņi tīklos, krāsaini spārni, dzīvība sīka. Tevi es noķēru naktī stārprītu, mēnesi Venēru, kāsi un vīnu. Visu pēc kārtas uzraksti vārdu, izdzēsi vārdu. Ilgi vairs negaidi rītausma klauvē, skūpsi trīs reiz, skūpsi mani. Tas vēl nav beigas, tas vēl nav viss, vēl tik ilgi, līdz sāks nikt. Tas vēl nav beigas, tas vēl nav viss, vēl tik ilgi, līdz sāks nikt. Thank you.
visiem novēlu apzināties savu unikalitāti, savu neatkārtojamību, jo mēs visi esam kā tādi mākslas darbi Dieva rokās radīti. Lai mums daudz mūzikas un māksla mūs nekad neatstāja. Un patīkam klausīšanos visiem. Thank you.